ja arī uzreiz, ne par kādu šādu 10% kritēriju runāt nav iespējams, jo tās galvenais efekts ir netiešais. Teiksim, samazinoties cenai, šo efektu izjūtīs pat tie, kas nekad neko uz Krieviju nav eksportējuši. Bet valdība sāka pagājušajā nedēļā 10%, jūs nosaucat trīs grupas un nav saprotams, kāpēc te jūs sākat ar nesaprotamo kritēriju un vai kāda no grupām ir prioritāra, kam jāslauc vai nav? Katrai grupai ir savi risinājumi. Atsam redzot, piemēram, par, ja mēs runājam par zemniekiem, tad te risinājums visticamāk ir kaut kāda veida internets. Nu, par šo Duklo kungs, es domāju, ka varētu vairāk pastāstīt. Ja mēs runājam par pārstrādes uzņēmumiem, tad tur vairāk ir risinājumi tas, ko faktiski uzreiz ir piedāvājis ekonomikas ministrija. Ir papildus piešķirtīja 5 miljoni, nu, pārdalītīja 5 miljoni eiro jauno tirgu apgušanai, pie kā mēs arī rīt sniegsim savas, teiksim, tā jauno modeli, kā mēs to darīsim, par ko mēs arī, ja kā šodien arī varētu... Sakiet modeli, protams, kas tas ir pa modeli, ko jūs grasties sniegt? Nu, tas modelis būs, apmēram, tāds, ka, ja iepriekš mēs nodarbojamies ar to, ka mēs līdzfinansējam atsevišķiem uzņēmumiem, teiksim, kādas dalības maksas, kādas konferences, tirzniecības misijas, izstādes un tā tālāk, tad šobrīd mēs to darīsim tā, ka mēs, piemēram, kopā ar to pašu piena nozare, mēs identificēsim kādus divus, trīs nākamās mērķa tirgus, nu, piemēram, to pašu Baltkrieviju, ja Baltkrievija visu savu produkciju visticamāk eksportēs uz Krieviju, tad nu pašiem Baltkrievijam arī vajadzētu dzert kādu pienu. Iespējams, vai ne no Latvijas, vai ne no Lietuvas, tas būs jautājums. Mēs kopā ar nozarei vienosimies par to, par kādu cilvēku, nu, ja mēs sākam ar Baltkrieviju, runāsim par Baltkrieviju, kura būtu ievērama pieredze šajā, teiksim, nozarē, tajā pašā Baltkrievija. Un kontakt. Marš Brasok, latviski runājot, jā, nu, un tad uzturien. Mēs šo cilvēku nolūgosim uz kādiem diviem, trim mēnešiem, sešiem mēnešiem. Tas risinājums vajag, jums šķiet adekvāts? Lai viņš dar? Radītu risinājumus. Savus te kopā mūsu jūs. Vidējā termiņā, varbūt jau termiņā. Gribu jā, piebilst. Īstermiņā nē. Noteikti nē. Gribu piebilst jaunu tirgu meklēšanas. Daudz ir par šo runājuši un daudz arī mani prasījuši. Tā visi sēž, tais tirgos un gaida, mēs to, jā, mēs tie tirgi. Visu laiku sēdējām, gaidījām, lai tie tirgi nu, kaut kur tur ir un tad pēkšņi mēs meklēsim. Tā nebūs. Jā. Jaunu tirgu atrašana ir ļoti svarīga lieta. Bet neātri. Protams, ka varam ironizēt, cik mēs vēlamies par jauniem tirgiem Singapūra un kur tu vēl, bet par to pašu Baltkrieviju, tas ir pavisam reāls. Labi, to jūs iesiet rīt uz valdību. Ar vēl kaut kas būs no jūsu puses jau rīt uz valdību, vēl papildus pasākums? No mūsu puses rīt uz valdību jau būs konceptuāla diskusija par tiem, par ārējiem tirgiem. Mums jā. Arī jau faktiski notiek jau kādu nedēļu diskusijas ar Latvijas komercbanku asociāciju par to, kā mēs izmantosim arī finansējumu no Latvijas garantu aģentūras, lai palīdzētu tiem uzņēmumiem, kuriem ir attiecības ar bankam, kaut kā tās attiecības sakartot. Bet labi. Tie risinājumi, es gribu uzsvērt, bet tie risinājumi vairāk ir versti uz pirmo un otro grupu. Tas ir uz pārstrādes rūpniecību. Jā. Bet tiem, kam pūst tie dārzeņi ziņās, šodien bija ziņas, kam pūst uz lauku, un tiem, kam tā govs jāslauc vai jākauj. Tad par tiem, kas, un par tiem, kas nu, nesaprot, kā telp to pārvadāšanu tālāk. Tiem ir nepieciešami citi risinājumi, bet pie kuriem nu vēlreiz. Nu, te es domāju, ka būtu korektāk Duklo kungam. Duklo kungs, ko jūs glābsiet? Prioritāri, sekundāri, un gal galā, nu, ne jau jūs no savas kabatas glābjat. Jāglāb jau ir visiem pāriem nodokļu maksātājiem. Kā jūs redzat to bildi? Duklo kungs, jā. Jā, nu, tev es arī tev tur ūdentiņš, bet nu nekas. Laikam, viens tas arī bija iedzert pienā. Piens ir garšīgs. Duglokums. Nē, nu, varbūt tomēr sāksim no vienas maliņas un no viena gala visu to lietu skatīties. Pirmkārt, es domāju, ka visi mēs ļoti saprotam labi, ka šis notikums ir ārkārtējs notikums, kāds nekad vēl Eiropas Savienība un varbūt vēl lielāka daļa tirgus nekad nav piedzīvojusi. Un lai divās, trīs vai piecās dienās pateiktu, kā tas tirgus nosvārstīsies un kas tur beigās notiks, nu tam ir jābūt ļoti, ļoti, es nezinu, faķīram, kas to var pateikt. Baltkrievijā būs tā, Lietuvā būs tā, tur būs tā. No sākāt, ko plānoja darīt? Tā nav attaisnošanās. Tas ir vienkārši, lai veiktu šos aprēķinus, ir vajadzīgs neliels laiks, lai saprastu, kas notiek. Piemēram, Lietuva. Jūs labi saprotiet, ka tas piens, jau te minēja, kas nokļūst Lietuvā no mums, tiek pārdots kā svaigpiens, tas nav maz daudzums. Tas ir vairāk kā 600 tonnas dienā. Viņš noteikti nepaliek Lietuvas tirgu, viņš tiek tālāk eksportēts uz daudzām valstīm. Es neteikšu, ka tikai uz Krieviju, uz daudzām valstīm. Duglo kungs, mēģināsim būt lakoniski. Ja par cipariem, tad tai vēstulē, ko jūs piekdien esat aizsūtījis komisāram Eiropas Savienības, ir uzrakstīts cipars, ka var sasniegt, nu, ieņēmumu zaudējumu var sasniegt 85,4 miljonu eiro. Tātad esat kaut ko konkrēti sarēķinājuši.
ko jūs tagad grasties darīt, ja? Un no kurienes, vai jūs ņemsiet 85,4 vai kaut kādus citus ciparus, vai mēs šobrīd ejam, jo jautājums par valsts politiku, vai mēs ejam uz to, ka mēs prezumējam, ka kādreiz visi šie, kas tagad cieš, visi būs pelnoši, un līdz ar to mēs glābsim visus, vai piedošana mums ir kaut kādi limiti, un mēs neglābjam. Nu, piemēram, kas ir tie kritēriji? Nē, nu redziet, es tā varbūt tomēr savādāk drusīt. Kritērijs ir ļoti vienkārši. Piena nozarē nevar paglābt 4 vai 5 pārstrādes uzņēmumus, kas eksportē produkciju un šieši runājot uz Krieviju eksportē. Jo vairāk tādu uzņēmumu nav Latvijā. Kas tieši eksportē uz Krieviju, lielākais ir smiltenes piens, 40% mūsu eksporta apjomu uz turieni. Mums ir jāskatās uz visu piena nozari, ko mēs arī valdības sēdē esam teikuši un ko arī valdības locekļi atbalstīja, ka šeit ir jādomā par nozares saglabāšanu, par cilts materiālu saglabāšanu, nevis par 4 uzņēmumu paglābšanu, kas tur kaut ko eksportē. Kas ir plāns? Tā skaitā arī plāns, tanī skaitā ir ļoti daudz pasākumu. Varam sākt tos pasākumus pārskaitīt, te man tā informācija Pastaris kundzei izstāstīja tiešām, viņa šobrīd kundzei, Pastaris kundzei bija ļoti pareizs jautājums no piena ražotāja viedokļa. Man ir svarīgi, kurā dienā un kad es saņemšu starpību starp šodienas cenu un to cenu, kas būs pēc nedēļas vai divām. Jo šobrīd jau tā cena visur nav nokritusies ne uz 19, ne uz 20 centīmiem. Viņa sāk kristies. Pastaris kundzei, jūs dabūnat kaut kādu atbildi šobrīd? Es mēģinu. Mēģināt? Es arī mēģinu. Nu, jūsu vārdā iejusties. Es nedzirdu atbildi. Bet jūs jau neļaujat man pabeigt. Dugokums, mums ir, nu, jābūt... Nu, jā, nu, vienā teikumā nevar pastāstīt pa veselu nozaru. Jūs runājat 2 minūtes. Es vēl minūtu neesmu norunājis. Bet tas nekas. Un tāpēc es vēlreiz gribu atgriezties pie tā, ka šie visi pasākumi un pats svarīgākais, ko mēs arī tūlīt pavisam drīz ejam nākošā ministra kabineta sēdē, kad mums ir uzdots ar to iet, ir atbalsts par cilts darbu. Tas ir reāls atbalsts, ko mēs jau izmēģinājām, viņš labi darbojās 9. Gadā. Pastaris kundze to ļoti labi atcerās. Tā ir reāla nauda īsā termiņā. Es ceru, ka ministru kabinets mums atbalstīs šos aprēķinus. Tie aprēķini ir ļoti precīzi izdarīti. Un viņi ir, te mums ir 5 varianti izstrādāti. Un ļoti vienkārši, ja šī cena nokrītās zem aprēķinātās, nu, teiksim, minimālās cenas, ja pašizmaksas, tad sākot pa vienam, teiksim, centam uz leju ir pretī cipari. Cik tas Latvijai maksā? Piena nozarei. Drīkst jautājumu. Un šinī sakarībā mums kā ir jāatgriežā. Kādi ir tie cipari? No cik līdz cik šobrīd tas izskatās? No 0,25 uz leju. Un budžetam tas var izmaksāt? Pie maksimāli, ja tas nokrīt līdz 0,20, var izmaksāt 13,9 miljonus. Man ir jautājums, kas? Kur citā laikā piedošana? 13,9 pusgadā. Pusgadā. Tas man pāris miljonu mēnesī. Man ir jautājums, kas rēķināja pašizmaksu? Latvijas lauku konsultāciju centrs. Vai 9? Nu, kāpēc? Es neteikšu, vai 9? Viņiem ir informācija, tātad šeit ir apskatītas vairāk kā nu, teiksim, no pārstrādes uzņēmumiem 7 apskatīt, kas iepērk šo pienu, un no piena ražotājiem vairāk kā 7000 saimniecības. Nu, tātad kaut kā cipari te ir, es nevaru pateikt, vai dieniņā. Kāpēc vai dieniņās? Es nevaru nekādīgi piekrist, ka tas, kas ir konkrēti vienai saimniecībai, es varu pateikt, vienai saimniecībai pašizmaksa varētu būt 28 un varbūt pat 30, un otrai saimniecībai varbūt 20 vai 19. Tā kā šeit ir tomēr vidēji tādi Latvijas rādītāji ņemti vērā. Ko jūs gribētu? Kas jūs prāt būtu pareizais ceļš? Šis variants patiesībā man nebija zināms. Jā. Es esmu no vienas puses diezgan patīkam pārsteigt, kad šis variants ir pacelts atkal augšā. Un paldies par to. Bet mums būtu citas vēlmes. Jā. Pirmkārt, es gribētu repliku Dombrovska kungam par šo te ārējiem tirgiem. Tam plānam B bija jābūt jau 9. Gadā. Tad, kad bija pirmā piena krīze, tad jau bija jāsāk strādāt pie plāna B un jāmeklē tirga apkārt riņķi, zinot, cik Krievija ir nepatstāvīgs un neprognozējams tāpat kā bites. Nekad neko nevar zināt. Nē, mēs tik maucam visu uz Krieviju, un tagad, nu, tagad ir tā kā ir, jā, un putri ir ievārīti, un pretiesībā cieš zemnieks. Mēs varam paraskatīt no Latvijas investīciju un attīstības aģentūra. Un ekonomikas ministrija no katru gadu tērē vairākus miljonus latus uz ārējo tirgu apgūšanas programmām. Nu, slikti tērējat, ja jūs vēl organizējot gan izstādes, konferences, tirdzniecības misijas, uzņēmēju vizites un tā tālāk. Bet, protams, nu, neviens jau nevar piespiest uzņēmējus kaut kur eksportēt. Nu, tas, kā paši uzņēmēji
pieņem lēmumus, kur viņi pārdod savu produkciju un cik daudz laika viņi investē tā, lai meklētu kādus citus noitu. Paliekam pie tā, ko jūs gribētu savādāk, mēs zinām, ko mēs ministrijas sagaidīt. Šis variants man ļoti patika, bet es ko vēl ļoti gribētu jau, Dūkaukungs, ja skaitam, vismaz ceturtais ministrs jau ar pārliecieniem. Ja? Sākām ar Rozes laikā prasījām, lai piensaimniekiem tiktu piešķirts lielāks akcijas nodokļu atlaidījums atbalsts. Jo piensaimnieki netiek galā ar tiem 100 litriem uz hektāru. Govis ir jābaro visu cauru gadu. Mums jau pusgadā akcija beidzās akcizētā degviela. Kāpēc to neviena ministrija mūs nesadzird? Ir atbildi? Ir atbildi. Ir iedalīts zināms limits. Kāds viņš šobrīd ir, jūs arī ļoti labi ziniet. Un lai iedotu piensaimniekiem vairāk, protams, kādam citam jānoņem nost. Ir notikušas sentās sapulces par šiem jautājumiem un līdz šodienai nu neviens nav spējis panākt, ka lopkopības nozarei, teiksim, būs 120 vai 103, tu citiem būs 70. Sakiet, tie 13,9 miljonu pusgadā, nu vai, teiksim, runāsim vispārīgi pāris miljonu mēnesī. No kā tos paņemsim tagad budžetā? Nu nav nestāv tādu 2 miljonu, vai ne, budžetā? Jā, nu tāpēc arī šī krīzes situācija ir visiem jāsaprot, un es domāju, arī visi to saprot. Bet ka jūs no kāda naudas... budžeta? No zemkopības resora budžeta jūs to neņemat vai ņemat? Nē, nu kā no zemkopības budžeta? Nav atsevišķa zemkopības budžeta, ir mūsu valsts budžeta. Nu, mēs, arī griežamies, vai tie ir neparedzētie gadījumi, vai tās ir subsīdiju pārdales, vai caur programmām pārdales Eiropas. Nu, tā naudiņa kaut kādā veidā, vai tur būs jāatrod. Vai ekonomikas ministrija, nu, it kā koordinētojot procesu, tai skaitā ar finanšu ministriju, redz kaut kādu, nu, kabatas dziļumu? Vieniem 11, citiem 11, vēl kaut kur banku procenti, ārējie tirgi, vēl kaut kas, kas ir kabatas dziļums? Tas ir jautājums finanšu ministrijai, nevis ekonomikas ministrijai. Bet viņi jums nesaka, viņi slēp šo atbildi? Ka viņi saka, ka nekad jauna finansējuma nav. Visi tie līdzeklī, ko šobrīd ir atradus ekonomikas ministrija, vismaz pirmajām divam grupam, cietušo grupam, un tas ir tie papildus 5 miljoni jauna tirgus apguvei un kreditu garantijas ir līdzekļu pārdale no citam prioritāte. Tāpēc atrast, nu, es domāju, ka Dukvokungs domā, nu, varbūt runāt par detaļiem, bet kopumā pareizēja virzienu, bet dabūt šo finansējumu nepraskatot fiskālo politiku kā tādu, nu, es domāju, ka nav iespējams. Pilnīgi pareizi. Respektīvi, jāvar vaļā budžets uz otro pusgadu. Nu, sauksim lietas īstos vārdos. Ja citādi nevarēs šos līdzekļus atrast, varētu būt arī tā, kā jūs sakiet. Jo mēs jau varam runāt apkārt, cik mēs gribam ap šiem jautājumiem. Mm-hmm. Nu, tā naudiņa kaut kur būs jāatrod. Tas jau nav vienīgais pasākums. Tas ir tāds, ko es pastaris kundzei gribēju pateikt, kas varētu būt visefektīvākais samaksāt par cils darbu, lai saglabātu ganāmpulku. Jā, tas ir viens no efektīgākiem pasākumiem, kas arī 9. Gadā deva labu efektu, lai paglābtu nozari. Tas patiešām strādā. Tur ir lauka atbalsta dienas tā pasākuma. Ir sakarā kredīt procentiem pasākumi 4% apmērā. Ir papildus lauka atbalsta dienas pātrinās naudas izmaksas sakarā ar mūsu Eiropas maksājumiem. Vesela rinda jautājumu, tas ir vesels kompleks. Arī tur naudiņa ātrāk parādīsies oktobra sākumā. Bet nu, šis ir, kā es pastāries kundzei saku, un viņi jau to ļoti labi saprot, un ne tikai viņi, visi piensaimnieki to saprot. Ka tas ir nu, ātras, zin kā, piensaimnieki, kā jebkura nozara, gribēs to deķīt vilkt uz sevi. Šaukungs sēž un klausās šito, es gribu atvest atpakaļ sarunā. Cik jūs redzat situācijā, ka no Latvijas valsts budžets mēs zinām, nu, viņš nav tāds beigi pārbagāts un ar lielām rezervēm, un sākās šitā miljonu skaitīšana un skaidrība, kad nav īsti tā resursa. Cik jūs redzat, nu, to solidaritātes pozīciju. Mēs varētu nospēlēt vienu video, ja viņš ir gatavs. Treziņkungs, Latvijas auto asociācijas vadītājs, jā. Mās citātiņš pirms 10 dienām tā kā iestājās video. Šobrīd jau ir sākušās, nu,